Re! Viss ēters ir te! Sarkandaugavā, bijušās rūpnīcas Baļševička teritorijā, mākslinieka Andra Eglīša darbnīcā, notika viņa jaunās mākslas grāmatas atklāšanas diennakts pasākumi ar speciāli izveidotu vienas dienas izstādi brīvā formā. Māksliniekam ir, pirmkārt, viņš caur saviem darbiem rada kaut kādu domu un ideju telpu, bet arī ārpus tā ir jārada kaut kāda gan fiziska, gan mentāla telpa, kurā tā māksla var dzīvot. Un tādā ziņā arī tā grāmata manā gadījumā ir tāda telpa, kurā dzīvo glezniecība. Grāmata, gaiši apcirsts paralelograms, radīta kā process vai telpa, kur sastapties ar Andra Eglīša glezniecību. Caur darbiem no pēdējos gados tapušām sērijām un jaunradītiem tekstiem tā ļauj pietuvoties mākslinieku attiecībām ar laiku, vidi un materiālu. Grāmatas mākslinieks Aleksandrs Muraško, tekstus sacerējuši Katrīna Gregosa, Agnesa Krīvada, Ēriks Apaļais un Elīna Sproģa. Andru varētu dēvēt par vienu no tādiem nozīmīgākiem viņa paudzes un šodienas latviešu gleznotājiem. Un situācija ir tāda, ka par viņu nav tapis neviens izdevums. Grāmatu mēs veidojām, domājot tieši par glezniecību, jo, kā zināms, Andrs veido arī instalācijas, piemēram, Venecijas Bienāles Latvijas paviljons. Un lai nerādītu tādu ierastu klasisku kataloga veida izdevumu, mēs nolēmām, ka šim te grāmatas skatītājiem būtu nehronoloģiska, bet vairāk tāda sajūtās balstīta. Andra īstā stiprā spēka puse ir glezniecība. Skatos uz viņu bildēm un uz viņu vērienu, un man jāsaka, arī apskauž. Tas ir tas viņa spēks. Viņš gleznoja šos operētos milzīgos fonu gleznojumus. Es izpētīju tur katru detaļu un abrīnoju to švunku, to drosmi, bet ar drosmi vienmēr nepietiek. Ir jātiek galā ar visu, no Andras brīnišķīgi tiek galā. Man vienkārši sajūsmin viņu otrs uzlicienu brīvību. Vienkārši sajūsmin, jo man tas liekas tik ārkārtīgi skaisti. Tas ir apskaužams vienkārši. Tas ir apskaužams, tas ir tā, kā Dievs tev roku vadīt un tu vienkārši smaidot lietas tās krāsas. Šis ir makets. Izstāžu paviljonam ar nosaukumu Pelēkais kups, kas šogad topa izstādē Savvaļa. Un cerams, ka jau 11. jūnijā viņš būs atvērts publikai. Grāmatas atklāšanas diennakts svētkus vēroja Aneta Lesīte un Dzintars Spriņas no Latvijas televīzijas.